Tātad braucu ar savu mašīnu, priekšā pamanīju, ka ceļu satiksmes negadījums. Atstājos drošā attālumā, ieslēdzu avārijas gaismas signalizāciju, uzvilku atstarojošo vesti, paņēmu aptieciņu trīs stūri, noliku trīs stūri un nāku klāt pie mašīnas. Sākumā novērtēju, vai situācija ir droša, nekas man neapdraud un dodos klāt. Vai tu mani dzirdi? Tātad cietušais pie samaņas, nav jāvelk ārā no mašīnas, sēdi, nekusties. Skaties uz priekšu, es novērtēšu situāciju un tad lemšu par tālākām darbībām, tajā skaitā neatliekamās palīdzības izsaukšanu. Tikko mēs apskatījām situāciju, kas palīdzības sniedzējiem būs vieglāk, kad cietušais ir pie samaņas, kad mums ir vienkārši jābūt blakus. Tagad apskatīsim situāciju, kas varētu rasties, ja ir kāds apdraudējums cietušajam vai cietušais ir besamaņā, tātad kad ir jāizvelk no mašīnas. Vai tu mani dzirdi? Cietušais besamaņā, palīgā, tātad ir jāizvelk no mašīnas ārā. Skatos, vai kājas nav iespiestas, Drošības spilveni nav nostrādājuši, tātad jāuzmanās. Ņemu no aptieciņas šķēres un pārgriežu drošības siksmu augšā un arī apakšā. Ar vienu roku gar jostas daļu līdz tālākajam gurnam, ar otru roku tuvāko celi stumju prom un gurnu griežu pret sevi, lai cietušo pagrieztu pēc iespējas ar muguru pret sevi. Viena roka zem vienas paduses, otra roka zem otras paduses. Ņemu jebkuru apakšdelmu, svarīgi, lai visi pirksti ir priekšpusē. Tad stabila stāja, uzvelku sev uz ceļa virsū un lēnām atkāpjos līdz drošam attālumam. Uzmanīgi noguldu, tad atbalstot galvu, uzmanīgi noliekam zemē, lai nenokrīt, nesasitās. Atgāžam, pārbaudam elpošanu. Divas izelpas dzirdēju, cietušais elpo. Jānovieto stabilā sānu pozā. Un neretākā reize divās minūtēs atkārtot pārbaudīšu elpošanu. Jo ja nu gadījumā tā elpošana apstājās, vai mēs, kad tikko esam izvilkuši pārbaudījušu elpošanu un viņas nav, tad mums uzreiz ir jāuzsāk atdzīvināšanas pasākumu, tātad sirds masāža un elpināšana, kas ir 30 reizes sirds masāža, ar tempu 120 reizes minūtē, tātad pusotra divas reizes sekundē un divas elpināšanas, ja mums ir pieejama elpināšanas maska. Ja viņas mums nav vai mēs viņu nevaram veikt elpināšanu, tad attiecīgi sirds masāža bez pauzēm, bez pārtraukumiem darbojamies līdz vai nu cietušais pamostās sāk elpot, ir tātad nepārprotams dzīvības pazīmes, vai atbrauc palīdzība, tātad neatliekamās palīdzības dienests un pārņem no jums darbu, vai arī trešais mēs nogurstam, jo tomēr tas ir smags fizisks darbs.